uzrošināmies ambiciozi paziņot, ka Rīga kļūs par tādu kā nu, metropoli, kā centru, pateicot Rīgas centrālajai stacijai. Un šo ambiciozo apgalvojumu vēl vairāk pastiprina šis te ātrais un tuvais lidostas savienojums. Mums jāsāk ar vārdiem vēsturisks, nozīmīgs, jo šī tiešām ir jauna dzelzceļa infrastruktūra. Tas ir stāsts par jauno ekonomisko koridoru, par jaunu savienojumību starp trijām Baltijas valstīm.